Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā Gara sadraudzība vai ir ar mums šajā vakarā. Ieklausīsimies vārdos no Lūkas evaņģēlija 24. Nodaļas, kas ir viens no lasījumiem, kas šai lieldienu nedēļai mums ir paredzēti. Un redzi, divi no tiem tajā pašā dienā devās ceļā uz Emausu, ciemu, kas atradās 60 stadiju attālumā no Jeruzalemes. Viņi pārunāja visu, kas bija noticis. Un viņiem runājot un spriežot, pats Jēzus pienāca un gāja kopā ar viņiem. Bet to acīm nebija ļauts viņu pazīt. Un viņš tiem sacīja, par ko jūs te iedami spriežat savā starpā. Viņi noskumuši apstājās, un viens no viņiem vārdā Kleops atbildēja. Tu esi vienīgais, kas Jeruzalemē būdams nezini, kas šajās dienās tur noticis. Viņš jautāja, kas tad? Un tie viņam sacīja, tas, kas notika ar Jēzu Nācarieti vīru, kas bija pravietis, varens darbos un vārdos Dieva un visu ļaužu priekšā, kā virspriesteri un mūsu vadoņi viņu nodeva, lai notiesātu uz nāvi un kā viņu piesita krustā. Bet mēs cerējām, ka viņš ir tas, kas izglābs Izraēlu. Un nu jau ir trešā diena, kopš tas viss noticis. Mūs pārsteidza arī dažas sievietes no mūsu vidus, kas rīta agrumā bija aizgājušas pie kapa un neatrada viņa miesas. Viņas pārnāca un stāstīja mums, ka redzējušas eņģeļu parādību un tiesacījuši, ka viņš ir dzīvs. Tad daži no mūsējiem aizgāja pie kapa un atrada visu tā, kā sievietes bija sacījušas, bet viņu pašu tie neredzēja. Un viņš tiem sacīja, ak jūs nesaprātīgie un sirdī kūtrie ticēt visam, ko runājuši pravieši, vai Kristum tā nevajadzēja ciest un ieiet savā godībā? Un iesākdams no Mozes un visiem praviešiem, viņš tiem izskaidroja, kas visos rakstos sacīts par viņu. Viņi jau bija nonākuši pie tā ciema, kur devās, un Jēzus izlikās it kā ietu tālāk. Bet tie sāk viņu pierunāt, paliec pie mums, jo tuvojas vakars un diena jau galā. Un viņš iegāja, lai paliktu kopā ar tiem. Kad viņš apsēdās ar tiem pie galda, viņš ņēma maizi, to sveitīja un pārvauzis deva tiem. Tad viņu acis atvērās un tie viņu pazina. Bet viņš tiem kļuva neredzams. Un viņi sacīja viens otram, vai mūsu sirds nedega, kad viņš ar mums runāja rakstus izskaidrodams. Tajā pašā stundā viņi piecēlušies griezās atpakaļ uz Jeruzalemi un atrada tur sapulcējušos tos 11 un citus kopā ar tiem, un viņi sacīja, kungs patiesi ir augšām celies un parādījies Sīmanim. Un viņi izstāstīja, kas notika ceļā, un kā tie viņu pazina, kad viņš lauza maizi. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu evaņģēliju vārdu, un lūdzam sveitī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība. Āmen. Pirms gada, pagājušās lieldienās, pārdomājot šo evaņģēliju tekstu, mēs runājām par to, ka Emaus ceļa gājēji savu iešanas, pārdomu un notikušā apstrādāšanas enerģiju smeļ no tā, kas noticis. Viņi runā par to, kas bijis. Viņos mēs redzam to, kā uz sevi, savu pagātni, dzīvi un pasauli raugāmies arī mēs. Par to rīt domāsim arī genogrammas seminārā, kas notiks draudzes centrā. Par to, kas ir tie samazgojumi, ēnas, lūzumi mūsu pagātnē, kas ir veidojuši un ļoti lielā mērā turpina veidot, noteikt un turēt savā varā mūsu dzīves arī šodien. Tas ir tik ļoti ierasti uz sevi skatīties kā uz pašu, pašas vai iepriekšējo paaudžu pagātnes produktiem. Mēs skatāmies uz sevi spogulī un redzam, šis sirmais mats radās, kad notika tas un tas.
Šīs grumbas ievilkās pierē, jo bija tas un tas. Šis nenosviepjamais nogurums sejā un kūkums dvēselē, jo bija tas un tas. Es piedaru pie tā un tā eniagrammas tipa, jo mani par to izveidoja tas, tas un vēl arī tas. Es rīkojos parasti tā, jo reiz to pieņēmu par savu izdzīvošanas stratēģiju. Tā mēs skatāmies, tā mēs domājam, tā mēs vērtējam, katrs savā ceļā uz Emausu. Un tas ir labi, tas nav nepareizi. Mēs patiešām esam rezultāts tam, kas ar mums un ar mūsu iepriekšējām paaudzēm savu laiku ir noticis. Tur pagātnē kaut kas notika tāds, kādēļ mēs esam tādi, kādi esam. Un ir svarīgi veltīt pietiekam daudz laika un spēku, lai šo pagātni saprastu, ieraudzītu kādas kopsakarības pagātnes smagajos, sāpīgajos notikumos, kurus nemaz nav tik viegli cilvēt, apzināties, paturēt rokās, bet tikai tādā veidā ir iespējams tos nodot, tā teikt, otreizējai pārstrādēji Dieva rokās par kaut ko daudz labāku nekā tie ir. Kad šajās vildienās mazliet neplānot, man bija jābūt vildienu svētbrīdī veco ļaužu pansionātā, jeb sociālās aprūpes centrā. Vildienu aizņemtībā nesanāca daudz laika vai kaut ko nopietni sagatavot, kādas prediķi vai kaut ko tamlīdzīgu. Kaut ko izkopēju no pagājušā gada pārdomām par Jēzus mācekļiem ceļā uz Emaus, bet atklājās, ka uz svētbrīdi ieradušies tik maz viesu, ka 4-5 cilvēku priekšā tagad sākt lasīt kā no kanceles kādu Uber pareizos prediķi likās kaut kā neiederīgi un sāku runāt tāpat. Pie tam jūs zinat, tas ir diezgan mulsinoši. Uzrunāt cilvēkus, kuri atrodas savas dzīves noslēgumā un kuri to skaidri apzinās. Viņiem visticamākais šis sociālās aprūpes centrs ir pēdējā pietura pirms mūžības. Viss, kas tev ir palicis, ir sveša, kroņa, gulta, skapītes, vieta dažām mantām, istaba, kuru jādala ar citiem, un tā kaut kā. Tiešām kā tāda pietura, nevis īsts mājas, jo māja jau vairs nav. Tās ir palikušas kaut kur aizmugurē. Tu esi nonācis līdz pēdējai pieturai, atraisījies vai esi bijis spiests atraisīties ne tikai no lietām, kas dzīves laikā uzkrājušās, bet arī no tā, kas tu esi dzīvē izveidojies. No tā, kas tu biji, par ko strādāji, ko varēji, ko gribēji, ko spēji. Nu, tu vairs nevari tikpat kā neko. Un priekšā nebūs ne jauna māja, ne jauns auto, ne jauns televizors, ne jaunas drēbes, ne jauns mūzikas centrs un arī visticamākais ne jauna mīlestība. Viss, kas ir palicis, izlietot to, kas ir. Un tā kopējā gaisotne ir skumja. Viss saprot, par ko ir runa. Viss mazliet izliekas, ka tik traki vēl nav. Bet par skaudro realitāti atgādina kāds kopējs aprūpētājs sanitārs, kurš mācas valodā lamājoties istumi svaigā gaisā kādu vecīti ratiņkrēslā. Tā ir pēdējā pietura un ne tā skaistākā. Ko tur vēl runāt? Par kādu vildienu prieku vēstīt? Kad debesīs labāki būs? Jā, iespējams, varbūt tas ir vienīgais mierinājums, kas te vairs kaut ko nozīmē. Un savā īsajā uzrunā pansionātā šo pirmdienu es nonācu pie kāda atklājuma, kas šo dienu laikā kļūst skaidrāks un skaidrāks. Mēs esam paraduši runāt par Jēzus augšām celšanos kā par pagātnes notikumu. Un tas nav apvam, jo sievu un vēlāk arī mācekļu un vēl vēlāk arī, piemēram, Pāvila piedzīvotā sastapšanās ar augšām celto patiešām atrodas pagātnē. Tur pagātnē kaut kas vienā brīdī sāka notikt tāds, kas mainīja šo cilvēku un arī Emaus ceļinieku dzīves. Mēs runājam par augšām celšanos kā par kaut kādu notikumu, kas notika tad un tad. Strīdamies,
Vai tas notika? Kad tas notika? Vai tas varēja notikt? Vai tas bija iespējams? Kā tas ir savienojams ar zinātnisko pasaules uzskatu? Mēs mēģinām saprast augšām celšanos kā pagātnes notikumu, un tāpēc nav nekāds brīnums, ka pēdējo gadsimtu laikā mūsu racionālā un veselā saprātā balstītā domāšana tai arvien ir grūtāk šo ar mūsu realitāti nesavienojamo notikumu ņemt ļoti nopietni. Un beigās šis notikums kļūst par tādu kā gala eksāmenu patiesai kristīgai ticībai. Vai nu tu tici, ka tā bija, vai nē, un ja nē, tad tu nevari būt mūsu klubiņā. Bet varbūt augšām celšanās ir ne tikai pagātnes, bet arī nākotnes notikums. Tieši par to mēs pirms gada runājām attiecībā uz Emausa ceļiniekiem. Ceļā, kas viņus veda no sāpīgās un traģiskās vakardienas, šīs Jēzus nāves pieredzes lielā piekdienā šajā ceļā, viņi sastopas ar kādu svešinieku, kas pārstāv ne tikai pagātni, bet pamatā pavisam kaut ko citu. Jēzus mācekļu dzīves citā virzienā pagriež nevis vēl labāk un skaidrāk pagātnes izpratne, bet, ieklausīsimies uzmanīgi, nākotnes ietekme. Augšām celšanās ir nevis pagātnes, bet nākotnes pieredze. Tā ir kā kaut kas, kas jau šodien sāk veidot un ieskicēt mūsu dzīves. Ieklausoties šajā viesī no nākotnes, nosēžoties ar viņu kopā pie viena galda, ieraugot to, kas pazīstams, bet pavisam citāds atrodas viņu vidū, mācekļu acis atveras. Un viņi sāk pazīt nevis to, kas tikai bija, bet to, kas ir un vienmēr būs. Un tad šīs nākotnes pacelti spārnos tajā pat stundā viņi visu met pie malas un steidzas atpakaļ uz Jeruzālemi un vēstīja. Jā, ko viņi vēstīja? Arī mēs viņu sastapām, arī mēs viņu ieraudzījām šo viesi no nākotnes. Kristus augšām celšanās ir kristīgās ticības centrālais notikums, centrālā tēma. Patiešām ir tā, ka ja tu to izgriez no kristīgās ticības laukā, tu izgriez tā sirdi, centru, kodolu. Un tieši tāpēc, ka tā ir visas esības nākotne, Kristus augšām celšanās, tas kļūst par to spēku, vilkmi, enerģiju, dominējošo plūsmu, procesu, kas dod jēgu visam, kas ir, un visam, kas notiek. Varbūt tas bija pārdroši, bet vienā brīdī es šiem sirmajiem vecuma grumbu, uzvarētajiem, vēni kustēties spējīgajiem, vāji dzirdošajiem pansionāta iemītniekiem teicu, ka mēs nenovecojam tāpēc, ka esam dzīvojuši garu dzīvi. Mēs neejam pretī nāvei, jo tas ir pēdējais posms garā ceļā, kas sākās reiz ar mūsu piedzimšanu. Mēs neesam rezultāts mūsu attieksmē pret savu veselību, mūsu dzīves lēmumu rezultāts, mūsu izvēļu rezultāts. Tā domāja Jēzus mācekļi ceļā uz Emausu, ka viņi ietur tāpēc, ka viņi jūtas tā, kā viņi jūtas un ir tie, kas ir, tāpēc, ka Jēzus bija miris krustā sists. Tas taču tik skaidrs, ka viņi iet uz Emausu tāpēc, ka Jēzus ir miris. Viss. Cauri. Kurš gan to nezin? Kurš te tāds vienīgais Jeruzālumē, kurš to nezin? Taču, kā jau vairāk kārt pēdējā laikā esam runājuši, evaņģēlēji bieži vēstī par Jēzus mācekļu maldīšanos un apjukumu, ka tas, kas visiem šķiet ļoti skaidrs, un tur patiesībā izrādas pavisam citur. Ceļā sastaptais svešinieks viņiem atklāja pavisam citu perspektīvu ne tikai uz to, kas noticis, bet arī uz to, kas notiks. Augšām celtais, kurš tikai pamazām kļūst atpazīstams, patiešām ir svešinieks mūsu pasaulē. Viņš nav nekāds
paziņa, viņš ir svešinieks. Viņš ir šis svešais viesis, kurā iekvalsoties mēs sākam pazīt un ieraudzīt to, kas un kāpēc patiesībā ar mums notiek. Un svešinieks tāpēc, ka pārstāv nevis pieredzēto un zināmo, bet vēl nepieredzēto un nezināmo, citiem vārdiem nākotni, tieši viņš izrādas iemesls ceļam uz Emausu. Tieši viņš ir tas magnēts, tas spēks un tā pieredze, ka šos Jēzus mācekļus izvilka no Jeruzalemes un veda sev pretī. Veda pretī neizbēgamam sastapšanās un pārvērtības brīdim. Sirmajiem pansionāta ļaudīm es teicu, iedomājieties. Iedomājieties kaut uz mirkli, ka mēs novecojam un mirstam nevis tikai tāpēc, ka mēs esam novietojušies, ilgi slimojuši, nodzīvojuši garu mūžu. Tā ir tikai viena, mazākā un redzamākā puse. Bet varbūt ir pavisam citādi. Varbūt mēs tiekam nevis stumti no aizmugures, bet vadīti no priekšas. Mēs augam, maināmies, kļūstam vecāki, mūsu ķermenis noveco sakrītas un beigu beigās mēs mirstam, jo tā ir augšām celšanās, kas to visu izraisa, veido. Tā ir šī par mūsējo daudz lielāka esība, kuras spēkā, kuras mīlestībā, kuras rokās, kuras satvērta mēs piedzīvojam visu, kas ar mums notiek no piedzimšanas brīža un vēl pirms tā. Iedomāsimies, ka var tā būt, ka mūsu dzīves rievas, grumbas, pieredzes veido augšām celšanās ietekme. Un tad piepeši, viss, kas ir, sāk zaigot pavisam citādākās krāsās. Mēs nevis beidzamies, bet sākamies. Tā ir šī domāšanas maiņa, šī metanoja, ko piedzīvo mazais bērns piedzimstot. Viņš piedzimst nevis tikai tāpēc, ka tas ir likumsakarīgs rezultāts viņa 9 mēnešiem mātes miesās, bet tāpēc, ka viņu sauc dzīve. Nevis mātes miesas enerģija viņu vāda stumno muguras, bet dzīves pilnības, lielākas par mātes miesā mesības gars, mīlestība un spēks viņu velk uz priekšu. Viņš piedzimst, jo ļaujas nevis pagātnē, bet nākotnē. Nevis tam, ko viņš zina un pazīst, bet tam, ko viņš nezina un nepazīst. Man šķiet, ka augšām celšanās ir tieši tas pats, tikai daudz pārākā pakāpē un mērogā. Tā mūs sauc dzimt nezināmajā un nepazīstamajā, tajā, kas mums vēl ir svešinieks. Mazā ābola sēkliņa nes sevī visas ābeles, un tūkstošiem ābolu potenciālu, tikai to nezina. Taču tieši tās nākotne, kas vienlaikus ir arī pagātne, ir tas spēks, kas liek no šīs sēkviņas rasties dīkstam, no dīkstas tādam stumbriņam, pirmajām lapiņām, lielai ābelei un pirmajiem āboliem un vēl tūkstošu un tūkstošu āboliem, un katrs nākamais solis šajā procesā ir nezināms, nepazīstams, kā brīnums, kā kaut kas absolūti jauns, bet kas jau ir ierakstīts sēkviņā, kā tās liktenis, jēga un būtība. Mēs, cilvēki, nesam sevī augšām celšanos kā mūsu jēgu un būtību, tikai mēs to nezinām. Vienīgi uzticēšanās tam svešiniekam, ko vienā brīdī atpazīstam kā savējo, kā daļu no sevis, nes mūs uz priekšu. Pretī tam lielajam, kas mēs katrs un visi kopā esam aicināti jau no pasaules sākuma veidoties un tapt. Mazā bērna dzīve un ķermenis un dvēsele mātes ķermenī mainās. Un šīs pārmaiņas viņš iespējams tūko kā novecošanu, kā grumbas, iešanu pretī noslēgumam un beigām. Tā tūkojam arī mēs sevi. To saka mums priekšā spoguļi, sajūtas, zinām pieredzi un novērojumu. To tik spilgti un visiem skaidri mums priekšā saka veco ļaužu pansionāts mātes valodā vamājoties. Kurš te vēl ir tāds, kas to nezina?
Bet izrādās, neviens nezina un nepazīst to, ko mums maigi un gādīgi, kā vēnā maizi laužot atklāja tas, kurā vienīgajā mēs, mazās sēkviņas, redzam lielo rezultātu, āboliem pilno grozu. Un mēs apjaušam, tas ir, kāpēc mēs esam te un tādi, tas ir tas, kas mūs veido, visu, kas ir audzē, nobriedina, atver. Mūsu esība un mūsu ceļš ir tik neaptverams, ka to nevar izprast un skaidrot tikai tā nogriežņa pieredzē, kuru mēs zinām, sev aiz muguras esam. Tas drīzāk kaut ko pateiks par mūsu aklumu nekā redzēšanu. Nedz mazais bērns mācis miesās, nedz mazā sēkliņa dārza zemē nespēj skaidrot to, kas vēl tikai būs, to, kas viņus ir atvedis līdz šim brīdim. Vienīgi uzticēšanās, vienīgi ticība tam, ko tu nezinu un nepazīsti, uzticēšanās svešiniekam un viņa ieaicināšana pie tevis, pie tava galda, ļaušanās tam, vai viņš tev sāk dot maizi, tevi piepildīt, pabarot un atveldzēt. Tikai tas. Tieši tas, kas sāka mācīties nevis no tā, ko jau zinām, bet no nākotnes, no augšām celtā, tieši tas mūs padara par Jēzus mācekļiem. Tieši tad mums parādās arī spēja kaut ko runāt, no vēl tikai topošā perspektīvas. Man jāatzīst, ka tieši šogad, tieši pansionātā, tieši tur, kur viss beidzas, es piedzīvoju vienu no lielākajām cerībām un prieku par to, ka viss sākas. Prieku par to, ka ir pavisam citādi. Tas paties tā ir, ka augšām celtais pie mums katru ienāk pa sēdz durvīm. Un tikai tā dienākšana ļauj mums savienoties ar tieši šajā brīdī topošu nākotni. Tāds lūk Lieldienu stāsts. Āmen.